pa tiem ceļiem, tā saka viņa vārds. Un, viņš, un mēs sagatavojam savas sirdis. Pasakām, ka viņam sagatavo savu sirdi šodien, kad Dievs runās. Esi gatavs no viņa uzklausīt. Nenocietin savu sirdi. Atver to un Dievs tev varēs runāt, Dievs varēs tevi ielikt kaut ko tādu, ko varbūt līdz šim tu nebija domājis, nebija ieraudzījis. Halleluja. Halleluja. Zini, ka Dievs tev mīl. Dievs ir labs. Dievs ir labs. Vienmēr labs. Amen. Tā ir rakstīts Dievu vārdā, un es ticu, ka tā ir patiesība. Un mēs, kad bijām uz šo semināru par pielūksmi, ko mūsu mācītājs Aleksejs vadīja, viņš šo ļoti labo šo vietu pieminēja, kur Izrēlā viņam bija tāda dziesma, nu, krieviski, latviski, viņa savādāk skan šis teksts, bet krieviski ir slāvce gospada, iba on blag, iba va viek, mīlestivo. Tas ir teiciet to kungu, jo viņš ir labs, jo viņš žēlistība paliek mūžīgi. Un tā ir dziesma, kur dažādās četrās situācijās, vismaz četrās, tur bija sausums, tur bija karš ar ienaidnieku, un visur šī Dieva slavas paušana tā palīdzēja. Tāpēc tad, kad tu esi draudzē, un pat tad, kad tu neesi draudzē, tad domā, ar ko tavs prāts varbūt, nu, ar ko prātu piepildi, jo es ticu, ka tas nav man vienam, ka no rīta tu pamodies, un tev varbūt kaut kāda dziesmas kā nausīs, un pēc tam pusdienu no viņas vaļā netiek, un bieži vien ne tā interesantākā un labākā dziesma, kas atrais svētības par tavu dzīvi. Halleluja! Tik bieži mēs atveram lūpas, lai dziedāt līdz kaut kādām dziesmām par galīgām muļķībām, par nelaimēm, par nelaimīgu mīlestību un vēl nezinu ko, bet tad, kad mēs atnākam dievnamā, mēs savus lūpas, nezinu, kāpēc aizspiežam ciet un kaut kāda pretestība citreiz ir, bet centies to visu pamest nost. Tu esi tas, kas sagatavo savu sirdi, tad, kad Dievs atnāk, un tu esi tas, kas ar šo slavu var atvērt ceļu Dievam. Jo lielāka Dieva slava, jo lielāka Dieva godība var atnākt. Un tajā godībā mēs redzam šos brīnumus, šīs zīmes, dziedināšanas, atjaunotas visādas lietas, attiecības ar vecākiem un bērniem un ģimenēm. Un šodien es esmu šeit, lai aicinātu jūs arī gatavot kungam ceļu, celt šo altāru ar saviem ziedojumiem. Un padalīties nedaudz ar es lasīju dievvārdu un šeit, kam ir līdz bībeles, var atvērt otrā ķēniņa grāmatu. Tas ir interesants stāsts. ir bijis, droši vien esat dzirdējuši par pravieti Ēliju. Ēlija tas bija liels dieva vīrs, kurš nenomira tā kā visi cilvēki nomirs, bet Dievs viņu paņēma pie sevīm. Un tur nāca uguns rati no debesīm un paņēma viņu līdzi. Tad, kad Ēlija lūdza, tad lietas lija, un tad, kad Ēlija lūdza, lai nelīs, tad lietas nelīja. Un tas ir, kā mēs varam ieraudzīt šo varu un autoritāti, ko Dievs katram no mums grib dot savā dzīvē. Mēs bieži vien to neizmantojam, mēs bieži vien par to aizmirstam un vēlns mūsu apmānu un pasaka, vai tad tiešām Dievs teica, kad tev nevajag ciest. Krieviem ir tāds, krieviski tāds teiciens, Hristos ķer pielinām viļiel. Jā, Krists teica, ka mūsu dzenās, ka viņi ir dzenājuši, bet tas nenozīmē, ka tev viss ir jāsamierinās, kas tavā dzīvē notiek. Halleluja! Dievs teica, es tev dodu varu un stājies pretīm sātenam ar ticību un liecības vārdu, padodies Dievam un sātens bēgs no tevīm. Padodies Dievam, stājies pretīm sātenam un viņš bēgs no tevīm. Ir tā Bībelē rakstīts, esat dzirdējuši. Un pirmā daļa ir padodies Dievam, vai ne? Un otrs ir, cik mēs paši to visu gribam. Cik mēs šodien gribam ieraudzīt šos brīnumus, cik mēs gribam saņemt no Dievu. Jo Dievs nevar ieliet mums, ja mēs esam pilni ar kaut ko, un mēs nevienam citam neadodam tās lietas, varbūt tās nepadalamies ar neliecinam cilvēkiem, ko Dievs ir devis mums jau. Un otra lieta, ka mēs atnākam un varbūt
Bieži vien mēs esam atnākuši un sēžam un tā kā Sanīs te labi jokojas, nu, kad kāpēc jābrauc uz semināru? Nu, ierakst anketā tāpēc, ka mācītāja lika. Nu, tāds joks, jā, bet mēs ar tādu attieksmi varam atnākt uz Dievnam un tad ar šādu sirdi mēs neko nevaram saņemt no Dieva. Jo mūsu pašu sirds ir ciet un šeit šis stāsts, ko es ieraudzīju, ka šī deksme, šī vēlēšanās, dzīšanās pakaļ Dievam un neatstāšanās no viņa. Un tas ir tas, es ticu, ka Dievam patīk tas, kad mēs neatstājamies. Es kad skatos, mēs visi esam Dievu dēli un Dievu meitas, vai ne? Un tā kā es citreiz skatos uz Patriku, kā viņš visu laiku cenšas man līdzi tur būt, es domāju, nereti, kaut varētu mēs tā Dievam turēties līdzi. Un tad, kad es braucu uz draudzi, viņš saka, tu man noteikti pamodini no rīta, es braukšu ar tevi uz baznīcu. Tad, kad es viņu modinu, ka viņš griežās uz otriem sāniem, un guļu, domāju, nu labi ir, nu piņ, lai pāguļ bērns. Jā. Bet tik tāpat mēs varētu turēties, ka, un Bībele arī teica, esiet kā bērni. Esiet kā bērni un kaut kādas lietas, ko mēs skatāmies uz bērniem, kā viņi cenšas mūs atderināt, kā viņi cenšas visu laiku būt kopā ar mums un nekur neatpalikt. Jā. Ir brīži, kad aizskrien projām, jā. Bet tas ir tas, kad ja mēs Dievam pie Dievu tā turamies, es ticu, ka Dievs daudz vairāk un daudz lielākas lietas, pat tādas, ko mēs vispār nedomājam, nevaram iedomāties, viņš varētu mūsu dzīvē piepildīt. Un šodien mēs gatavosim šo altāru. Mēs vienkārši es izlasīšu šo vārdu, tas ir otrā ķēniņa grāmata. Un lai tā, nu, tādai pilnai ainai varbūt izlasīsim šo stāstu. Tas ir diezgan interesants. Es atcerējos šo stāstu arī, mēs kaut kā, es tad vēl, nu kā saka, nu jaunībā nē, es vēl esmu diezgan jauns, bet agrāk, kad es trenējos basketbolā, un tad, zin kā, puiši runā, kādas mašīnas tev patīk, vai kāda mašīna tev ir, un tur viens saka, o, tur, nu, manam tētim tur ir tāda un tāda, un tur, vai kāda es gribētu. Un te es atcerējos, nu jā, man debes uguns rati ir. Tāda ugunīgs. Jo fiziski nekāda mašīna tāda, nu, man pašam nebija. Domāju, nu man kaut kas labāks, lielāks, jā. Nu, lielāks pa debes uguns ratiem nekā nav. Eņģeļi ar viņiem brauc. Halleluja. Un tātad otrā ķēniņa grāmata un otrās nodaļas. Un skaties, tad, kad tu dzirdēsi, klausīsies šo stāstu un tu lasīsi varbūt līdz, klausies, paskaties, ar kādu sirdī Elīsa, kādu deksmi bija, kā viņš piegāja savam šim skolotājam, savam, kā viņa teica, viņa kungam, jā, tas bija priekš viņa kungs. Klausīsimies, es pa brīdiem es tātad padalīšos, ko es caur kaut ko, caur šo stāstu, ko es ieraudzīju. Kad tas kungs Eliju vētrā gribēja uzņemt debesīs, tad Elija ar Elīsu, Elīsa ir šis māceklis, bija ceļā no Gilgalas, un Elija sacīja Elīsam. Lūdzu paliec šeit, jo tas kungs man ir sūtījis uz Bēteli, bet Elīsa atbildēja, tik tiešām, ka tas kungs ir dzīves un tava dvēseli ir dzīve, es tevi neatstāšu. Kad tie abi nogāja uz Bēteli, tad tie praviešu dēli, kuri bija Bētelē, iznāca laukā pie Elīsas, pie šī mācekļa, un viņam sacīja. Vai tu arī zini, ka šodien tas kungs paņems pāri tavai galvai tavu kungu un aizvedīs projām no tevis? Un viņš atbildēja, es zinu gan, tik ciet klusu. Citā vietā Bībelē rakstīts, ka Dievs neko nedar, pirms viņš neatklāja saviem praviešiem. Un šie bija praviešu dēli, un tātad viņi zināja, viņi teica, vai tu zini, ka šodien šo tavu kungu, tavu skolotāju, Dievs paņems pie sevī. Un tad Elija viņam sacīja, Elīsa, lūdzams, paliec šeit, tajā nākamajā pilsētā, jo tas kungs man ir sūtījis uz Jēriku. Bet tas atbildēja, tik tiešām, ka tas kungs ir dzīves un tava dvēseli dzīve, es tevi neatstāšu. Kad viņi abi gāja uz Jēriku, tad tie praviešu dēli, kas bija Jērikā, piegāja pie Elīsas un viņam sacīja, vai tu arī zini, ka šodien tas kungs paņems tavu kungu pāri tavai galvai un aizvedīs projām no tevis. Un viņš teica, es zinu gan, tik cietiet klusu. Tāds tā kā partizāns nedaudz, es zinu, tāpēc es eju līdzi.
Un tad Elija viņam sacīja, lūdzams, paliec šeit, jo tas kungs man ir sūtījis uz Jordānu. Bet tas atbildēja, tik tiešām, ka tas kungs ir dzīvs un tava dvēsele dzīve, es tevi neatstāšu. Tā tie abi gāja tālāk. Un 50 vīri no praviešu mācekļiem gāja un nostājās iztāliem viņiem pretīm. Un tie abi stāvēja pie Jordānas. Tad Elija ņēma savu apmetni, satina to un sita ar to ūdeni un ūdens pašķīrās uz abām pusēm. Tā, ka viņi abi pa sausu zemi izgāja cauri. Tu vari iedomāties to, ieraudzīt. Kā viņš paņēma apmetni, viņš sita vienkārši pa ūdeni. Iedomājies, pa ventu uzsit un pāriet pāri. Ūdens apstājās. Tas ir nu, vispār neiedomājami. Un kādu spēku, kādu varu bija šis, bija Dievs šim pravietim. Kad viņi bija cauri izgājuši, tad Elija sacīja Elīsam, lūdzu, ko man būs tev darīt, iekams es tieku paņemts projām no tevis. Un Elijas atbildēja, es lūdzu, lai tavs gars man tiktu dots divkārt. Un Elija atbildēja, tu lūdzis grūti izpildāmu lietu. Ja tu mani redzēsi, kad es no tevis tikšu aizrauts, tad lai tev tā notiek. Bet ja ne, tad tas nenotiks. Un kamēr iedami viņa sarunājās, redzi piepašināts ugunīgi rati un ugunīgi zirgi, kas tos abus vienu no otra atšķīra, tā Elija vētrā aizbrauca uz debesīm. Kad Elīsa to redzēja, tad viņš skaļi kliedza, mans tēvs, Izrēla rati viņa jātnieki. Kad viņš to vairs neredzēja, tad viņš sagrāba savas drēbes, saplēsa tās divos gabalos un viņš pacēla Elijas apmetni, kas tam bija nokritis, griezās atpakaļ, nostājās Jordānas malā, un viņš ņēma Elijas apmetni, kas tam bija nokritis, un sita ūdeni un sacīja, kur ir tas kungs Elijas dievs, un viņš sita ūdeni, un tas pašķīrās uz abām pusēm, un Elīsa pārgāja pāri. Tātad šī bija liecība par to, ka šis dievs spēks ir uz Elijas palicis. Un tālāk šeit vēl ir daudz lietas, ka šis spēks, šī neatlaidība, ar kādu viņš, šī deksme, ar kādu viņš gribēja, viņš piegāja šim Dievam. Tad tie bija pravieši. Šodien mums ir, paldies Dievam, mums ir atvērts durvis, mēs varam iet pie paša Dievu. Mēs varam tuvoties viņam, bet tajā laikā tie bija pravieši. Un tad šis Elīsa, viņš gribēja saņemt šo spēku, viņš bija neatlaidīgs. Un tāpat es ieraudzīju, ka ja mēs gribam šo Dieva spēku ieraudzīt, ja mēs gribam ieraudzīt Dieva brīnumus savā dzīvē, mums vajag šo neatlaidību, šo trako ticību un pieiet Dievam ar tādu sirdi, ar tādu pārliecību. Un arī pienesot arī upurs. Un tad, kad man pašam nav iespēja, bet šatad es dzirdu un redzu par šo draudzi no kurienes viņa bija, no Maskavā, tie krieviski, tie sludina. CNL-ā viņas rāda. Brazīlijas. No Brazīlijas, kur viņi daudzas lietas, kur cilvēki ir bijuši bez maz bomžas šīs liecības, ka viņi bomžas un tagad Dievs viņam atklājas ideja, viņš, nu, protams, viņš no sākuma nācis pie Dieva. Viņš tuvojas Dievam, Dievs viņam idejas un Dievs atvēras viņam parādīs vietu, kā viņš var nodrošināt ar darbu un Dievs svētīs šo darbu, ko viņš dara. Un cilvēks, nu, zeļ un plaukst. Un tātad pēc tam, ka šis spēks nonāk, ja mēs gribam šos brīnumus ieraudzīt, tad pēc tam mēs varam redzēt, kā Elī, viņš pārgāja pār šai upē, ja? Pēc tam viņš nu, tur teica, ka varbūt tās, ka Dievs tomēr tur bija pravieša kal mācekļi, viņš teica, varbūt tās, ka tur tas Elī, varbūt tās viņš kaut kur nokritis ir uz kādu kalnu, Dievs viņu nav līdz galām aizvedis, ļauj mums iet pameklēt. Bet Elī, viņš zināja, ka viņš saņēma šo spēku, viņš redzēja, ka viņš ir šo apmetni, viņš redzēja Elīsa, jā, viņš saņēma šo spēku no Elīs, no Dievu un šo svaidījumu, un viņš teica, jums nevajag iet, un tad, kad viņi pēc tam ļoti neatlaidīgi prasīja, tad viņš teica, nu labi, ejiet arī, un tad viņi trīs dienas pameklēja, un tad teica, jā, nekur neatradām. Viņš teica, nu vai tad es neteicu, ka tā būs? Šis ir tāds teikums, vai tad es neteicu? Es taču teicu, ka tā būs. Nav tev dzirdēts bieži tās.
Tev kāds teica, nu, man arī, nu, es taču teicu, ka tā būs. Vai tad tu nezināji? Un bieži vien mēs šos vārdus mēs ieliekam tādā, nu, negatīvā. Ot, nu, es taču teicu, ka tur nekas nebūs. Es taču teicu, ka tev nekas nesanāks. Bet mums vajadzētu šito pieņemt un teikt, vai tad es neteicu, ka lūkšana atbildēta būs? Vai tad es neteicu, ka Dieva brīnums notiks? Ar ticību, lai šie vārdi piepildās. Un šeit tālāk Elī, viņš saņēma šo spēku, un kad mēs varam lasīt, es nezinu kā tev, bet tad, kad es lasu, tad man kaut kā iedvesma pieaug, kad es redzu šos brīnumus un kā Dievs ir darbojies. Nu, piemēram, Elīs dara pilsētas ūdeni labu. Viņš tātad devās apakaļ, nu, uz Jēriku, viņš aizgāja apakaļ. Bet pilsētas vīri sacīja Elisam, tas ir 19. pants, tāpat otrā nodaļa, otrā ķēniņa grāmata. Bet pilsētas vīri sacīja Elisam, redzi, šī pilsēta ir gan labi apdzīvojama, kā mans kungs pats to redz, bet ūdens ir nelāks un zeme neauglīga. Un viņš sacīja, atnesiet man jaunu bļodu un ielieciet tanī sāli. Kad to viņam atnesa, tad viņš gāja ārā no pilsētas pie ūdens avota un tur iemeta sāli un sacīja, tā saka tas kungs, es šim ūdenim tagad esmu atņēmis tā ļaunumu un to vairs, no tā vairs necelsies, nec nāvi, nec neauglība. Un tā ūdens kļuva veselīgs līdz šai dienai, kā Elīsas vārdi, ko viņš runāja, bija sacījuši. Kāds spēks ir taviem vārdiem dots? Tāpēc domā līdz, ko mēs runājam un ko mēs liekam savās lūpās. Un ja mēs piepildam ar slavu, ja mēs piepildam savas lūpas, tad, protams, tas ir daudz, daudz labāk nekā kaut kādām muļķībām runāt līdzi. Un šeit es vesels. Un šeit tālāk ir situācija atkal, kur es ieraudzīju, ka mums ar bijību tomēr jāiet, jāpienāk pie Dieva ir, jāpieiet. Jo, ja mēs prasam Dievam kaut ko, ja mēs, nu, varbūt arī neizprotam vai nezinām kaut kādas lietas, un mēs nevaram uzreiz, nu, kas prātā to uz mēles un spļauj ārā. Un šeit ir runa arī, šeit tālāk ir runa arī par bērniem. Un es kādreiz es lasīju, es domāju, kā tas var būt, Dievs viņam dod spēku, un tagad šeit bērni aiziet bojā, un cik bieži tas ir jautājums, ko cilvēku uzdod Dievam, un domā, nu, kur tad redz ir tas Dievs, kāpēc bērni iet bojā, vai ne? Bet paskaties, tās lietas ir kaut kādas likumsakarīgas, un ir bība jābūt pret Dievu kalpu, mēs nevaram pavirši kaut kā tā... Es pat nezinu to īsto vārdu, kā, nu, tā izturēties tā nevērīgi. Un tātad viņš iemet šo sāli, viņš dziedinājās šis avots ūdens pilsētai kļuva labs, un no turienes viņš devās augšup uz Bēteli, 23. pants. Un kad viņš vēl pa ceļu gāja augšup, tad mazi puikas bija iznākuši ārā no pilsētas, un tie viņu mēdīja un viņam sacīja, nāc augšā pliggalvi, nāc augšā pliggalvi. Un tad viņš apgriezās un tos ieraudzīs nolādēja tā kunga vārdā. Tad divi lāči iznāca no meža un tie saplosīja no tiem 42 zēnus. Un viņš no turienes gāja uz Karmela kalnu un turienes viņš atgriezās atpakaļ Samarijā. Tāpēc, jā, Dievs ir labs, Dievs ir uzticams. Un kas tad šeit jau... teiksim, lasot šo, nāc augšā pliggalvi. Nu, it kā nekas traks taču nav, vai ne? Varbūt tas viņam arī bija pliggalvi, tāpēc arī varbūt viņu sauc. Nu, vienalga, nu, bet... nu, tātad viņam bija pliggalvi. Tātad it kā tā jau bija patiesība, ko tie bērni teica, tā jau nebija meli, viņi nemeloja, ja, bet šīs necieņas izrādīšana par Dievu kalpu tā izvērsās par traģēdiju beigās. Un
Nu, tas ir to droši vien kādi, kas pētījuši visu šo vēsturi un tradīcijas un tā tālāk. To var noteikti var uzzināt. Ja? Bet principā mēs ar bīvu, mēs tad, kad atnākam šeit, mēs sagatavojam ceļu, mēs it kā neredzams Dievs, bet es ticu, ka viņš ir šeit. Un es ticu, ja mēs lūdzam, tad viņš atbildēs. Un šodien arī mēs paņemsim savus ziedojumus, paņemsim šo upuri. Upuri nekad nepieietam tā, ka vienkārši iemet naudu, lai tāpēc ķeksīšu pēc. Jo tu noteikti esi atnācis šeit, lai kaut ko saņemtu no Dieva. Un ar tādu attieksmi mēs bieži vien mēs nevaram saņemt to, ko pat Dievs gribētu mums iedot. Jo mūsu sirds nav gatava. Un arī, kad ejam cauri dzīvē dažādām situācijām, kaut kas nenotiek mūsu dzīvē. Nevis tāpēc, ka Dievs to nevar izdarīt, bet tāpēc, ka mēs paši esam varbūt kaut kādā nepareizā stāvoklī, vai šī atkal mūsu sirds, mūsu attieksme, mūsu pieeja ir varbūt nav pietiekoši nopietni vai vēl kaut kā. Tāpēc paņemsim tagad, es domāju, mēs katrs gribam redzēt Dieva spēku savā dzīvē. Amen, tu esi ar manīm. Mēs gribam, lai Dieva spēks darbotos mūsu dzīvē. Mēs gribam, lai mūsu lūkšanas būtu atbildēts. Es nezinu, kā tu, bet es gribu tad, kad es lūdzu par cilvēkiem, lai cilvēki dziedinātos, lai Dievs ar manīm varētu strādāt. Un ja tu to vēlies, ja tu vēlies kaut kādas citas lietas, varbūt, ko es pat nenosaucu, pateiksim.